Sveiki! Šobrīd atrodos ēdināšanas uzņēmuma Lido bāzē vai pašā tur, kur viss komandu punkts. Un man saruna ir ar Lido valdes priekšsēdētāju Ritu Auziņu. Labdien! Man liekas, ka tevi jau Latvijā, ja vajadzētu nosaukt top 10 sievietes uzņēmējs, tad man liekas, stabili būtu kaut kur augšgalā. Bet mēs esam satikušies pirms gada. Tas ir pirms gada. Tu ieguvi gada cilvēks turismā 2024. Mēs visu cauru gadu mēģinājām satikties un visu laiku tā kā tramvaju pagājām garām, bet ar domu, ka noteikti satiksim. Nu, šoreiz tas ir tā diena. Un tava balva, mēs jau noskaidrojam, ir mājās. Tad tā balva tevi vairāk motivē mājās vai darbā? Nu, Reta tikko pats atbildēja uz mani jautājumu man. Jā, tā balva ir motivētārs katru dienu celties un darīt vēl kaut ko labāk un vēl kaut ko vairāk. Un ārkārtīgi liekas pagodinājums tas bija. Jā, tā balva nav vienkārši balva. Bet man liekas, tu esi jau saņēmis vairākas balvas, vai tu viņas kaut kā sarindo pēc laika, pēc nozīmes, pēc tā, kā viņi izskatās. Nu, jo man pašam arī ir kaut kādas balvas, un dažas jau var neatceries, par ko te bija. Vai tev ir kaut kāda gradācija? Tas bija pirms 5 gadiem, vai tas bija par kaut kādu noteiktu lietu? Kā tev ir? Zin kā, katrai balvai ir noteiktā laika nozīme. Kad saka, viņas var sarindot, jā, mēs, kad sarindojam, un viņas mums tur stāv lauktiņi, tu vari papriecāties vai atnāk kāds ciemos, un tu tur redzi, ne jau tajā ir nozīme. Nozīme ir tajā brīdim atbilstošajā tavā iekšējā pasaulē ir bijis novērtējums. Un tai balvai ir ļoti liela nozīme tieši tajā brīdī, jo tu tad esi fokusējies, tu tad esi maksimāli atdevis to gan savu laiku, gan savu dzīvi, gan savu darbu un tā tālāk. Tāpēc, ja tu man prasi, vai ir kāda nozīmīgāka, nē, nav. Vai ir kāda tuvāka, mīļāka? Jā, ir, un es varu pateikt, ka tā man atkal bijis tāda privātā, jā, un kaut kādu tādu pilnīgi ne ar biznesu saistītu mērķu sasniegšanā, jā. Bet tā balva novērtējums, tas ir svarīgi, un es tiešām biju ārkārtīgi pārsteigta saņemt šo balvu un saņemt tiešām kā labākajam un kā novērtētākajam vadītājam. Wow, paldies visiem, kas to izdarīja. Bet vispār, tā skatoties no vadītāja, cik tu daudz, piemēram, skatoties uz to balvu, tu saki, tur ir mani 30% vai tur ir mani 100 un pārējie ir to, ka es labi esmu sārganizējis un pārējie bijuši tik forša komanda, kuru patiesībā tu arī pati veido. Tad, kā ir šī mījdarbība, vai tā ir tā vieta, ka tu esi, pagurusi, nav kādas motivācijas, vai ir kaut kādi īsi arī citreiz depresijas brīži, un saka, es pieeju, un tas man uzreiz tā kā, viss ir kārtībā, jo citreiz ir gadās, ka no rīta piecēlies, liekas, šausmas, kas tad tagad būs, un tad tā pār visiem segmentiem, kas tev dzīvē svarīgi, liekas, viss ir kārtībā. Jā, nokalt vairākas tēmas aizskāri, vai kāda no profesionālās balvas ir tikai mana? Noteikti nē. Un ar ko es tiešām varu lepoties un lepošos vienmēr, tā ir mana komanda. Tie ir cilvēki man apkārt profesionāļi, ar mirdzošām acīm, labākie no labākajiem. Un tikai kopā un tikai ar pārliecību mēs varam sasniegt to, ko mēs šodien jau esam sasnieguši. Un kā mēs iekšēji runājam, tas ir tikai neliels tramplīns tām lietām, kuras mēs redzam priekšā. Un ja runājam tieši par Lido, mēs esam pilnīgi pārliecināti, mēs aiznesīsim Lido vārdu pasaulē un mēs kļūsim par vadošo Baltijas ēdinātāju. Tas ir tikai laika jautājums. Un pateicoties tam, kad komanda uzticās man un es komandai uzticoši tieši tāpat pretim, man ikdienā nav nepieciešams skatīties uz to balvu, kas ir sasniegta kopā, bet tā vienmēr man atgādina, kad kopā ir spēks. Un es vispār uzskatu, kad vadītāja galvenā loma, tiešām tā ir man dziļa pārliecība, svarīgākā loma ir sakomplektēt un salikt pareizos cilvēkus pareizajās vietās. Pareizi cilvēki pareizās vietās var sasniegt neiespējamus rezultātus. Bet vai pašā kompānijā Lido ir šī arī tiek apbalvoti, mēneša labākie? Man liekas, ka es esmu redzējis, ka pie jums tādi ir. Jā, mums ir gada labākie darbinieki, mums ir ikgadējā kopīgā visu darbinieku gada balve. Balve parasti notiek pēc Ziemassvētku un pēc jaunā gada burziņiem, un mums ir 5 nominācijas. Gan labākais restorāna darbinieks, gan labākais veikalu darbinieks, gan labākais ražošanas darbinieks, gan labākais atbalstdienas darbinieks un vadītājs. Tā kā katrs no darbiniekiem
nezinu, vai apzināti rūpējas par to, lai iegūtu šo godalgu. Man jau liekas, ka kas varbūt svarīgāks, kā saņemt savu kolēģu vērtējumu, plus klientu novērtējumu kopumā saņem šo tā balvojumu. Tas, man liekas, tāds wow. Bet tā balva veidojas no aptaujas vai rezultātiem, vai jūs kā uzņēmumu vadīt, vairākiem restorāniem sanākat kopā un tādā veidā nosakat? Tur tā formula ir vairākas komponentes kopā. Pirmā un viena no svarīgākajām, protams, restorānu darbiniekus, tā var novērtēt tīri klientu atsauksmes. Un dažkārt ir tik fantastiskas atsauksmes, kad tu vienkārši redzi jau tās zvaigznes. Tad ir otra komponente. Kolēģi savstarpēji novērtē viens otru, un tā arī ir ārkārtīgi svarīgi, ja kāds es esmu komandā, kāds es esmu kultūras veidošanā un cik ļoti es atbalstu savu komandu vadību viens otru un iesaistos kaut kādās aktivitātes. Un trešais, viennozīmīgi ir svarīgs arī vadītāja novērtējums, un tad kopā saliekot tiek procentuāli tur izvērtēts, tad kurš tad no darbiniekiem iegūst šo te gada labākā darbinieka titulu. Vispār, tava līmeņa vadītājiem ir ļoti, pašā sākumā minēja, cilvēki personāls. Kādā veidā jūs atlasat? Es nedomāju, varbūt šajā augšējā, kur ir paša vadība, viņas atlasa personāla atlases firmas, vai jums ir kāda formula, sarunas, vai jāveic kaut kāds tests? Kā jūs atlasat? Jo tas bieži vien daudziem vadītājiem ir arī klupšanas akmens, kā izvēlēties no burvīgiem varbūt piedāvājumiem CV, bet atrast īsto cilvēku. Cik daudz ir profesionālais, cik daudz ir tas sadzīviskais, psiholoģiskais. Kā veidojas šis profesionāls, kas pie jums strādā? Tā atkal ir virkne ar aktivitātēm. Īpaši, ja mēs izvēlamies kādu no vadītājiem, tur tiešām ir kārtīgs atlases process. Dažkārt arī izmantojam ārpakalpojumu iespējas. Jā, esam pārliecināti, ka tas būs labāk, lai nav kaut kāda tur emocionāla iesaist vēl kaut kas, bet starts visam ir vērtības. It īpaši meklējot vadītāju, šis cilvēcīgais faktors, šī komandas izpratne un iespēja strādāt kopā un kopā iet uz mērķi, tas ir viens no vadošajiem, kad mēs izvēlamies vadītāju. Un, jā, protams, kad nav mazsvarīga gan iepriekšējā pieredze, bet patiesībā ir svarīgāk, kā cilvēks sevi pozicionē tieši saistībā ar mūsu komandu. Nav tā, kad es pateiktu, ka neesmu kļūdījušies izvēlēs. Un dažkārt vienkārši cilvēks netiek līdzi mūsu tempam. Mums ir gan jauna komanda. Vadībā ir gan jauna komanda, mēs esam ātri, mēs esam fleksibli, mēs spējam pielāgoties, mēs miedarbojamies viens ar otru, un, jā, tur ir jābūt tādā draiviņā, lai ielikt pie mums un spēt tiešām iedot vēl papildus kaut ko, lai stiprinātu komandu. Pavisam nesen man bija arī video intervija ar konditorijas vadītāju. Jā, un jāsaka to, ka man radās tāds priekšstats, ka te nestrādā pelēki cilvēki, bet strādā personības. Un es reāli biju pārsteigts par to sarunu. Pirmkārt, ļoti daudzi dzīves uzskati mums pilnīgi sakrita, un likās, gan arī vai pēc vienas stundas intervijas tev esi iegujis draugu. Un kur bija ne tikai kaut kāda viena šķautne viņa darba procesa, ko viņš dara šeit, bet arī ļoti daudzas intereses, kas ir arī ārpus. Jā, ja mēs runājam par Ramunu, mēs viņu kopā no 2000. gadu strādājam, ja? Un vai, ko tik mēs neesam kopā apguvuši. Bet tas ir svarīgi, vai ne? Šāds arī, ka tu vari uzticēties un cilvēks jau pārbaudīts visās 2008. gada krīzēs un viss kaut kur, vai ne? Tu tikko minēji vienu fundamentāli svarīgu jautājumu – uzticība. Ja mēs paskatāmies attiecības starp vadītāju un vadītāju starpā vienam ar otru, tad tas ir svarīgākais. Tā ir uzticēšanās, jo no katra no mums ir atkarīgs rezultāts. Un tiklīdz mums nav šī uzticēšanās un mēs nevaram paļauties, tā ķēdīt sabrūk. Jā, tā kā šī sinerģija vienam ar otru, šī uzticēšanās, pārliecība, es zinu, ka man nav jāpārjautā. Es esmu vienreiz pateikšu, pat reizēm es varu nepateikt, viņi jau redz. Jā, tas ir pārredzēt laukumu. Ārkārtīgi svarīgi ir komanda un tā miedarbošanās. Un man kā vadītāji rūpēties par to, lai viņiem ir labi, jā, lai komandā ir saticība. Protams, mēs te nevācam labu cilvēku bariņus. Jā, par to nemaksā. Par to neiet runa. Iet runa par to, ka mums ir savākt profesionāļi,
kuri saprot savu arodu tā kā līdz vīlītei, ja, un saprot, kā viņi var iedot labāko pienesumu kopējā komandas sasniegumā. Un šobrīd, es varu pateikt, Līdiņam ir tik stipra komanda. Es tiešām varu braukt uz Filipīnām, uz mēnesi, atpūsties, un visticamāk atbraukšu, un viss būs tieši tikpat labi, kā ir bijis iepriekš. Ja, tā kā tā komandas spēka un pārliecības tā formula, tā ir priekš uzņēmuma ar ilgspējīgu nākotni un teiksim, tādu diezgan lielu ambīciju, kāda ir mums, fundamentāli nepieciešama lieta. Bet vienlaicīgi, Lido tiek uzskatīts par tradicionālu uzņēmumu, kur daudzi pircēji, apmeklētāji to lielāko vērtību saskata to, ka tas ir tradicionāls, pat diezgan konservatīvs savā ziņā, jo viņš to, ko ir baudījis varbūt pirms 5 gadiem, viņš grib atrast atkal to ēdienkartē. Bet kā jūs spējat arī pielietot visas tās jaunās lietas? Es tagad pavisam pagājušā gadā redzējām, kad bija bērnu dziesmu svētki. Tur bija ļoti daudz interesantas lietas, ko, man liekas, pat ikdienā pat veikalā nevar atrast. Kas ir tādi eksperimentālie projekti, lai pamēģinātu, vai lai uztvertu arī jauno paudzi, lai nāktu uz Lido? Lido tūliņ 40 gadi. Jā. Un klasiskās vērtības, kā mēs zinām, daudz ir dažādi modes stili un tā tālāk. Kas vienmēr ir vērtībā? Klasika. Nemainīga vērtība klasika. Mainās tikai cenas. Jā, bet arī pavisam minimāli, jo tā ir pēdējā lieta, pie kā Lido ķerās. Varbūt nedaudz pieķeršos, nedaudz pastāstīšu, kādi ir tie principi. Taču paldies par jautājumu, viņš ir ļoti labs. Lidiņš un Lido pamatos ir ēdinātājs tautai. Un Ķirsankungs jau no laika sākuma, kad viņš vispār radīja šo ideju, apņēmās ēdināt tautu ar rozēm. Tie bija viņa vārdi, un lai pie maniem brauc visi, lai visiem ir iespēja pie maniem pāriest. Ja? Tas nozīmē to iespēju naudiskā izteiksmē. Un kas ir ļoti svarīgi? Paēdināt tā kā mājās. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē tā, ka man ir īsts produkts. Es nelieku iekšā nekādu ķīmiju, es nelieku iekšā garšas pastiprinātājus, krāsvielas, kas ir ar ķīmiskiem maisījumiem. Mums nav nevienā produktā, gan jau Ramons stāstīja palmu tauku. Jā. Mēs stāvam un krītam. Mūsu latiņa ēdiena kvalitātei ir nemainīga, būs nemainīga. Tā ir Lido vērtība, kvalitāte visā. Un tas, kādu mēs produktu liekam galdā, ja, tad mēs esam lepni. Lepni viens, sākot no pārdevēja, kurš nodot viņu klientam, līdz pašam startam, kad mēs izvēlamies izēvielu. Mums izēvielā nav pat ne tikai mūsu produktā ražotajā, mums speciāli ražo kečupu, kur nav. Savu laiku, kad mēs pirmoreiz aizgājām pie ražotāja gadus 20 atpakaļ un pateicām, tad mēs gribam kečupu tik garšīgi tikai bez šīm te visām vielām, kuras mēs nevēlamies savos produktos. Un mums paskatījās tā jocīgi. Aprieš, kam jums tas? Jā, un tā mēs esam attīstījuši šobrīd to klasiku tik spēcīgu un tik pārliecināti mēs esam par to, ka viņai būs vienmēr vērtība, ka tas ir mūsu neatņemams pamats. Tad tā otra lieta, ko tu runā, ja tu gribi būt tirgu, tev visu laiku jāiet līdz laikam. Tendences, trendi, tehnoloģijas. Tev visu laiku, mēs esam sabiedriskās ēdināšanas, gribētu pateikt, Baltijā vēl nevaram, bet drīz pateiksim, Latvijā mēs esam līderi. Apjoma ziņā, darbinieku skaitā un kvalitātē, es varu ar pilnu pārliecību pateikt, un kvalitātē mēs viennozīmīgi esam līderi. Mēs varbūt nemākam tik skaļi runāt par sevi, ja? Kad tiešām liekot galdā šo receptūrā gatavotā ēdienu, tas ir tieši tāpat kā mājās savus 40 gadus atpakaļ. Tur ir īsti kartupeļi ar saldo krējumiņu un sviestu un sālītes klāt, un tas ir mūsu biezenis. Ja? Un tur ir sātīga produktu salikšana kopā, lai tas būtu tieši tik garšīgi, kā tas ir bijis gan tie 20 gadi atpakaļ, kad tu garšo viņu šodien. Un tā ir tā neatņemamā un pievienotā vērtība, šīs te receptūras noturēšana un izēvielas kvalitāte. Ja? Tā kā to mēs nemainīsim. Savukārt, lai tu būtu visām paudzēm interesants, tev nepārtraukti jāsako līdzi. Un šis te jaunais Lido street food ašais, ja? Mēs vēlamies, lai mūsu jaunieši ir stilīgi, lai viņi turpina ēst dažādas tendencēs gatavot sēdienus. Vai tas ir burgers, vai tas ir wraps, vai tas ir lavašiņš, vai tas ir nageti. Tie produkti var būt arī kvalitatīvi. Viņi var būt no īstas gaļas, kas ir mūsu burgerā. Tur var būt briošas tikko cepta maizīte, nevis saldēta. Ja? Tur nagetos ir tiešām īsta vistas filē.
Mēs ļoti vēlamies, lai mūsu jaunieši turpina ēst tos stilīgos un foršos ēdienus, bet kvalitatīvos. Jā, un dziesmu svētki tie bija ļoti labi veids, kā plaši iepazīstināt un patiesībā ar aktīvāko daļu latviešu jaunatnes un bērnu. Jā, un es tev varu pateikt, ka ar prieku saņemam arī atsauksmes tieši no jauniešiem. Wow, tiešām! Es nevaru iedomāties, ka lidiņā es varu dabūt savu ēdienu. Un mēs esam apzināti izveidojuši mūsu klasiskajos lidiņos. Viena no tādām vitrīnām saucas street food Lido ašais. Ja? Mums jāiedod kaut kas tāds jauns, tā lai sajiet kopā klasika ar jauno. Un viņi viens ar otru nekonkurē, viņi viens otru papildina. Un tādā veidā mēs gan ejam līdzi laikam, gan rādam jauniešiem, ok, tev ir iespēja izvēlēties vai nu uz vienu pazīstamu uzņēmumu, tāpat skaitā, mēs zinām visu, par ko es runāju, vai izvēlēties uz Lido aiziet, tā ir tava izvēle. Ja? Mums tikai jādod pagaršot. Mana izvēle šobrīd ir nogriezta. Man visu laiku bija tas kopš... Zināju, ka pajautāsi. Kopš janvāra. Jā, es esmu zaudējis savus mazos svētkus, kas man ir vairāk nekā 30 gadi ir bijuši. Tātad man vienmēr ir bijusi Rīslinga pudele, špētlīze, tad man ir bijis lāču maize. Tagad esmu viņu mazliet pārveidojis no rupjās maizes, kas ir ar valriekstiem. Un tad man bija Lido delikatese, Latvijas delikatese, kārbiņā. Un šobrīd viņas nav. Vai vienu brīdi arī tā bija, un es katru reizi kādu no Lido sastapu un prasīju, kur ir mana dēse. Zināju, ka būs šis jautājums, un viņš ir pamatots. Jā, varbūt esi dzirdējis, bet Lido ir tāda ļoti liela projekta, teiksim, tādā procesā. Un jā, kāpēc? Un kādēļ tad ir nepieciešams šis tiešām grandiozais projekts Lido māja? Lido ir sasniedzis savas kapacitātes. Tā kā pilnībā. Ja? Un tad mums ir jāveic kaut kādas aktivitātes saistībā ar, ko tad mēs līdz mājas atvēršanai, ko tad mēs ražojam, ko nē. Jā, tieši tā. Un jā, ir kaut kādas produktu grupas, kuras tika noliktas uz pauzīti. Man ir cerība katru. Viennozīmīgi ir cerība nekad nezūd. Šis ir viens no top produktiem ļoti ilgus gadus, kā tu arī minēji, bet viņš nav, teiksim, tādos apjomās, lai būtu risks. Jo to ir tikai īpaši cilvēki. Jā, tie, kuriem vajag svētkus, ja tev svētku būtu katru dienu, gan jau, ka viss būtu savādāk. Ja? Bet jā, šis ir bijis iecienīts produkts, bet ne tādos apjomos. Bet mēs paliekam pie tā, ka viņš būs, vai ne? Es noteikti gribētu teikt, ka laiks rādīs un tie produkti, kuri bija novērtēti viennozīmīgi atgriezīsies. Ja Travel News var kaut kādā ziņā palīdzēt ar reklāmu un tā tālāk šo produktu. Ņemšu vērā. Mēs noteikti varam saņemt ne eiro, bet desās. Jā, bet paldies, ka ilgus gadus esi bijis mūsu fans. Viņi arī īpaši, un man patika tas, ka tik tiešām tos 30 gadus viņa nav mainījusi savu garšu. Viņa ir mainījusi apjomu, pazaudējusi dēlīti, kārbiņa palikusi, bet vienalga viņa ir saglabājusi to, kas ir sevišķi studējot man Vācijā. Tas bija, ko es no Latvijas parasti saņēmu, tas bija Lido šī sausā desa, delikatese un lāču maize. Tas bija divas pamatvērtības, ar kuru es studējot, un arī iepazīstināju vienmēr citus studentus, un visiem tā garšoja. Tas man arī patika, ka visiem tā garšoja. Un viņi arī ļoti ilgi varēja uzglabāties. Jā, arī bez leduskapja. Jā, tiesa. Varbūt ik pa brīdim mēs redzam, ka Lido savas ēstos pārveido, vai, teiksim, šobrīd, kā jūs skatāties uz savu to impēriju, 50% ir tādā stāvokļa, kā jūs gribat, pārējos vēl ir jārenovē un jāpievelk mūsdienīgiem veidiem. Kā ir šobrīd? Vai jūs tagad tikai koncentrējaties uz to māju, kas ir Pārdaugavā? Tas ir tas svarīgākais, bet vienlaicīgi es redzu, ka jūs atverat jaunas vietas vai atjaunojat jaunas vietas, tātad visu laiku esat procesā savā ziņā. Jā, atkal gandrīz jau atbildēju uz jautājumu. Jā, šis ir process, kurš noteikti neapstājas un neapstāsies arī turpmāk nekad. Tad, lai mums būtu iespēja atvērt daudz restorānus, protams, mums nepieciešama Lido māja. Jā, lai mums būtu gan jauda, gan iespējas, un tam ir tāds priekšnoteikums. Pa ceļam
Līdz tam brīdim, kad tas būs iespējams, mēs, protams, negulēsim un neapstāsimies. Mums pirmkārtām ir jāskatās, ko mēs varam renovēt un protams, saprotams ir, kad biznesu apstādināt īsti nevar, jā, un tad ir jāvarie, kurā mēnesī, kad ir tas ekonomiskā varēšana un pratība, jā, tad mums ir jāsaplāno tik ļoti uzmanīgi, lai biznes no tā neciestu, lai mēs to varam, un jāsaplāno iepriekš ir tik daudz, lai tu tiešām tikai aiztaisi un attaisi, jā, tā kā visas priekšdarbi, visas preventīvās darbības, ko tu vari veikt, tu veic iepriekš izplānojot uz papīra, pēc tam ar partneriem kārtīgi saplānojot, lai tas aiztaisīšanās laiks, ja tā ir renovācija, ir tiešām maksimāli īs, un to mēs esam arī pierādījuši tirgu, ka mēs to mākam, un nav jau tā, ka mēs neskatāmies arī uz jaunām vietām, arī iepriekš man jautāts, ka tad Lido būs aiz Rīgas robežām vai būs, un tā tālāk, protams, ja mēs runājam par Latviju, tad Latvija ļoti koncentrēta ekonomiski Rīgā, un pie Rīgā, ja mēs varam minēt, Ādažos mēs esam, jā, varētu būt uz to Mārupas pusi, un tā, tā puse vēl ir aktīva, ja mēs skatāmies uz tādu ekonomisko plūsmu un iespējām, ja tieši šim konceptam ir nepieciešama plūsma. Tad, ja mēs skatāmies tālāk, Baltijas līmenī, mēs tieši tāpatās, kā jau iepriekš minēju, Lido vārdu nesīsim pasaulē. Lido ir tikai laika jautājums, un mums jāskatās jau šodien, kur mēs versim vaļā, piemēram, pēc 5 gadi. Ja, šis viss ir, šis viss, protams, no idejas līdz atvēršanai, tā veiksmīgākos gadījumos ir gads, jā, ka tu vari sākt kaut kādu celtniecības procesu vai tiešām uzsākt jau kaut kādu to remontu darbu. Dažkārt ir pat līdz 3 gadiem, jā, no idejas līdz realizācijai. Tā kā šis ir vesela virziena, vesela departamenta darbs katru dienu un tiek darīts sākot no idejas līdz realizācijai katru dienu. Un tavs jautājums par to, ka šobrīd restorāni daži jau sāk ieņemt kaut kādu tādu mūsdienīgāku piestienu, un šis ir apzināts solis, nezaudējot Lido vērtību un joprojām demonstrējot mūsu tautas vērtības. Ja, tas ir tāds tradicionālais aizkaros iešūt lielvārdas josta. Ja, tad, ja galds, tad ar koka virsmu. Ja, ja dizains, tad ar koka mēbelēm. Ja. Tam visam ir jābūt klātesošam, bet ir jāiedot mūsdienīgās tendences, piemēram, kā piemērs, ja kādreiz redzēju, mums grīdas bija tādas ar tādām smukām akmens nelīdzenām flīzēm, tad šodien pieprasa perfektu grīdas segumu, kur var akurāt braukt robotiņš un palīdzēt darbiniekam. Ja? Un šīs ir tās mazās nianses, kuras šodien tev ir jāievērtē, kad tu plāno. Un ir svarīgas lietas, kuras, piemēram, 5 gadi atpakaļ, varbūt 10 gadi atpakaļ, mēs neizskatījām ikvienai jaunai vietai, pirms tu viņu atver, ka tev nepieciešama terase. Es pārlikšu tev mikrofonu uz otru pusi, jo tev burvīgie mati. Aha. Paņem, un tagad mēs šajā pusē. Jā, super. Tad, piemēram, ir tāda nianse, ka ikvienam restorānam šodienā ir nepieciešama terase. Kad 10 atpakaļ mēs pat neskatījāmies uz to. Ja? Ir tās lietas, kuras tev šodien ir jāievēro, jāievēro, jo tavs klients prasa no tevis. Pastāsti par Baltijas tirgu. Vai viņi atšķiras, varbūt tu teici, ka būsiet līderi visā Baltijā. Tad šobrīd Lido ir igauņu uzņēmums. Līdz ar to visstabilākās pozīcijas, protams, ir Latvijā. Un tad varbūt pastāstīt tie, kas varbūt ceļojot, nonāk Igaunijā un arī Lietuvā, vai viņiem ir iespēja arī jūs baudīt tur, un vai ir kāda sakarā ar to Baltkrievijas uzņēmumu, kas arī it kā Lido skaitās. Tātad divi jautājumi. Sākšu ar Baltiju, Lido un kur mēs esam. Šodien Lido ir Latvijā un Igaunijā. Ja runājam par Igauniju, tad tikai Tallinā, un jau ir 5 restorāni. Ja mēs runājam tikai Tallinā. Un vai mēs runājam par nākotni un attīstību citās vietās un citās pilsētās Igaunijā? Jā. Zinām priekšnoteikumu, uzcelsim Lido māju, iesim tālāk. Un vai mēs skatāmies arī uz tālākiem tirgiem? Īstenībā, ja mēs runājam par Tallinu, tad nākamajā arī varētu būt Skandināvija. Helsinki un tuvākās. Stokholma. Tā kā arī tur mēs šobrīd jau virzāmies, tuvākajā laikā jau to pētījumi, jo jautājums, vai tirgi atšķirās,
akurāti atšķirās un ir tiešām, ja mēs runājam par ēdināšanas niansēm un patērētāju kultūru, viņas var būt kardināli atšķirīgas. Ja? Tāpēc ikvienam, kurš ir mūsu nozarē, noteikti ir skaidri zināms, pirms tu spēr soli, tev ir jābūt ļoti, ļoti skaidrai pārliecībai, ka tavs koncepts un tava ideja vispār tur izdzīvos. Tad par Igauniju, jā, virzamies un attīstības plāni ir pietiekami lieli arī tajā pusē. Skatāmies uz Lietuvu. Lietuvā šobrīd mums nav. Noteikti uz turieni arī raugāmies kā uz potenciālu biznesa vidi. Un, ja mēs runājam par sabiedrisko ēdināšanu, un tagad bišķiņ izkāpjam no Lido kurpēm un paskatāmies uz sabiedrībām un uz Baltiju, tad Leiši Begē Maliči. Viņi pa pēdējiem 10 gadiem ir pakāpušies krietnus pakāpienus augstāk par gan latviešiem, gan igauņiem. Un šobrīd viņi ir līderi. Līderi, es laikam varu pateikt arī tiešām tik skaļus vārdus vispār turismā un ēdināšanā. Viņi ir veikuši ļoti labas darbības sabiedrība ar politiķiem, politiķi ar sabiedrību no samazinot PVN sabiedriskā ēdināšanā. Tādā veidā viņi izkonkurēja mūs baltiešus pārējos un kārtīgi pakāpināja savu pozīciju Baltijas tirgu. Viņi paņēma lielos masu pasākumus, kādreizēja konferenču bloki, kas notika Baltijas līmenī Latvijā, vienmēr tagad notiek tur, un diemžēl tas viss jau ietekmē gan viesnīcas, gan ēdinātājus. Tā ir ķēdīte. Ja, un, te mēs tev noteikti varētu diskutēt, bet šis ir tas, kāpēc es saku, ka Lietuva ir potenciāls tirgus. Tur gan arī jābūt gan uzmanīgiem un kārtīgi jāizpēta tirgus, jo arī tas fakts, ka viņi ir ļoti, ļoti spēcīgi iekšēji, ir jāņem vērā, un labi, Lido ir pietiekami pazīstams Baltijas līmenī, un tas ir varbūt nedaudz atšķirīgs stāsts, bet tik un tā nedrīkst novērtēt pa zemu viņu pašu spējas un viņu pašu ēdināšanu un te jebkādu citu biznesu. Biznesā ļoti. Jā, un viņi Begē Maliči. Te gribētu reizēm pateikt, latvieši pamācamies no kaimiņiem. Jā, vai ir atšķirības tirgu? Jā, ir, un pat ļoti liels, un ja mēs runājam gan par tām tendencēm, gan par pašu apmeklētāju interesēm, viņas ir atšķirīgas. Un viņas ir ļoti labi jāsaprot, pirms to spēr soli tirgu. Un par to piezīmi attiecībā uz Baltkrieviju tur nav nekāda sakara? Nav gluži tā, ka nebija sakara. Sakars bija. Tātad savulaik nebija tādu franšīžu un nebija tādu sadarbības modeļu. Un kad Ķirsonkungam bija lūgts izveidot kopā šo pirmo restorānu, liekas, viņš tagad Lida sauc. Kaut kas tāds. Jā. Es tiešām neesmu sekojusi, vajadzēs īstenībā paskatīties. Jā, viņš tika veidots kopā ar pašu Ķirsonkungu un piedalījās arī kādi Lido darbinieki viņu atverot, bet ar to arī tas tika arī punkts, arī Brents. Viņu dažas reklāmas redzēju, man liekas, ka viņu projām cenšas jūs kopēt. Kaut kur. Tas priecē. Tā ir laba ziņa. Tā ir laba ziņa. Ja tevi kopē, tas nozīmē, ka tu esi labs. Par turistiem. Vai jūs esat sapratuši, jo man liekas, gandrīz vai katrs latvietis, kuram atbrauc Rīgā ciemiņi, arī viņi, viena no pirmajām vietām, tādā tautas klasē, veda uz šejieni. Vai jums ir pētījumi un tā tālāk saprašana, kas pie jums ir tie ārvalstu turisti? Tas, ka no cilvēki atbrauc arī no laukiem, uzskata, ka pienākumu aiziet uz Liviņu, un to var ļoti labi arī redzēt, piemēram, arī Alfā, kur cilvēki skatās, citiem varbūt tas skats nevisai patīk no rīdziniekiem, bet tā kā laukiem, ka tur tāda burzma visu laiku mašīnas braukā, un liekas, viņi ir iekšā dzīvē, jo laukos ir mierīgi, un tāpēc viņi ir burzmā. Tad, kā ir ar ārzemniekiem? Kas jums ir tā? Tie ir pirmajā vietā, kā turismā vienmēr tagad skatās lietuvieši, igauņi, vai jums ir kaut kāda cits kontingents? Kā ir šobrīd? Kā dažādi. Mums ir kopā Rīgā 13 restorāni, un tur atkal ir atšķirīgas vietas un atšķirīga tā turismu plūsma un ar atšķirīgiem turistiem. Ja? Un, ja mēs runājam par Lido galveno māju, kas ir Krasta ielā centrā, Krasta ielā, tad atpūtas centrā, patiesībā mēs kā vadība apzināmies mūsu atbildību ne tikai Lido ietvaros, bet, laikam, Latvijas ietvaros. Mēs saprotam, kad Lido ir kļuvis par vienu no
savulaik bija pētījums par vienu no top 3 vietām, uz kurieni tad tiek aizvesti vai paši atbrauc Latvijas viesi. Ir īpaši tie, kas ir uz 1-2 dienām. Ja? Tad šis ir viennozīmīgi ļoti svarīgs punkts un mūsu atbildība, tā skaitā, lai šī vieta tiešām būtu tāda, uz kuru tu atbraucot, atstāja to pozitīvo atmiņu. Nezinu, kā tu, es esmu tiešām pietiekami liels gurmāns, un ja es dodos uz valsts man paliek atmiņā ar garšu. Jā, protams. Jā, skati, jā, bet garša tā ir fundamentālā. Top 5 lietām, kas ir svarīgi. Jā, un tā ir man personīgi ļoti svarīga lieta, tāpēc gan no personīgās pieredzes, gan īstenībā no tāda valstiskās atbildības līmeņa saprotu, cik ļoti nozīmīgi mums ir kvalitatīvi nostrādāt, lai tas viesis, kurš ieradies, un kuram ir noteikti pateicis, ja tu gribi pagaršot Latvijas garšu, tad dodies uz uz Lidiņu, un viņš atbrauc turien, un viņš saņem tieši to, pēc kā viņš ir devies. Viņš saņem gan garšu, gan tradīciju, gan vasarā viņš saņem teritoriju, ziemā. Koncertu citreiz, vai ne? Jā, tagad tuvākajā laikā aprīļa beigās būs vasaras sezonas atklāšana, tā kā negribu šobrīd atklāt nianses, bet ir atkal super pasākums. Ja mēs skatāmies pēc tautībām, tad ir lietuvieši, vai ir kaut kāda savādāka nekā viesnīca saka, ka viņiem ir lietuvieši, igauņi, tad tur vācieši, somi? Lielākā daļa šobrīd, ir īpaši pēc tieši kara laiks un krīzes ietekmē viss šits ir visvairāk kaimiņi. Jā, arī atpūtas centrā un alus sēta, savukārt, kas ir Vecrīgā, tur ir vēl papildu citi. Jā, bet ja mēs runājam par atpūtas centru, kas Krastielā, tur lielākoties ir kaimiņi. Un ja mēs runājam atkal par tirzniecības centriem, tad tur ir tādi tie saucamie shopping turisti, tur ir vairāk Latvijas pilsētām, iepērkās sestdien, svētdien, un ir arī noteikti no kaimiņu valstīm iespējams arī brauc iepirkties, paskatīties varbūt kādu citu brendi. Jā. Tā kā tāda turistu gradācija ir, un ir arī objekti, kur vienkārši turistu vairs nav. Jā. Jums droši vien, ka tām ir jābūt, tāpat kā grāmatu veikalos citreiz ir, un tad redzi nedēļas top pirktākās grāmatas, vai jums attiecībā arī uz ēdieniem ir, pēkšņi sanāk tā, ka vasarā ir karsta saula nedēļa, un tad saprot, ka rozā zupa ir līderos. Vai jums tādas ir? Jo redzējis es to neesmu, bet droši vien, ka jums ir tādas, vai ne? Jā, mums ir topi, bet es nekad nebiju dzirdējis, lai augsto zupu sauc par rozā zupu. Paldies! Šis ir viens no... Es to no lietuviešu paņemu, jo lietuvieši pagaidām ļoti stabili konkurē uz mūsu rozā zupu, un viņi ir nosaukuši šo par rozā zupu. Un, starp citu, esmu dzirdējis no dažiem restorāniem, ka sevišķi Japāņi, viņi pasūtot to rozā zupu, lai viņu nobildētu, un paši neēt, jo viņiem īsti negaršo. Krāsa, jā, tieši krāsa. Jā, viņi tieši bildes dēļ, kā teikt. Jā, ja mēs atbildam par topiem, jā, tops mums ir, un tops ir... Bet viņi nevar redzēt cilvēks apmeklētājs vai ne? Ikdienā ne, ļoti labi ideja, paldies. Vajadzētu viņu īstenot, super, patīk. Piefiksēju. Un mums ir topi, un topus mēs taisam paši priekš sevis. Arī gada konferencē, kas arī ir visiem darbiniekiem, kuru dalās mums 2 daļām. Katru gadu mums ir darbinieku konference, kur mēs runājam par to, kur mēs esam, uz kurien mēs ejam. Un arī mēs apspriežam vienmēr tos top ēdienas un velkam klāt arī kaut kādas nianses, tur, piemēram, cik tur pārdots tas un tas produkts, un cik tas varētu būt. Tur, pieņemsim, tur 8 tie televīzijas turņi, mēs esam pārdevuši tik un tik zupas, piemēram. Ja? Tā, lai arī salīdzinoši kaut kas interesants būtu. Un jā, šīs ir lietas, kuras mēs vienmēr tā kā izceļam. Un savukārt, ja mēs runājam par reālo topu, kā tu domā, kas ir top produkti? Man ir tie kartupeļi, kas ir sagrieztie. Redzi, kā domā, kas ir top 1? Kartupeļu salmiņi, tieši tā arī ir. Es viņus atceros, ko viņi maksāja 60 centi. Līdz šodienai, jā. Jā, līdz šodienai, jā. Jā, un šis ir viens no iemīļotākajiem produktiem, jo tad
Tad jūs esat tādīši lielākai latviešu gaumē, ne? Ka mēs esam riktīgi kartupeļēdāji. Mēs esam kartupeļēdāji, bet es pati uzņēmumā strādāju 28 gadi. No 98. gada. Jā, un šobrīd es varu pateikt noteikti, kad mainījusies ir niansēti, bet ir mainījusies klientu, tas produktu grozs, mainījies produktu grozs un niansēti mainījies. Mēs esam sākuši vairāk dārziņus lietot. Liesākais. Jā, tas priecē un priecē arī to, kad izvēlās arī vairāk zivju ēdienus, jā, tad līdz ar to tā uztvere un izpratne, kad veselīgi ēst ir labi, jā, arī mūsu sabiedrībā ir kāpus un pamatīgi kāpus, un par to es vienmēr ļoti priecājos. Bet mēs joprojām esam super gaļēdāji un super kartupeļēdāji. Salīdzinoši viennozīmīgi lielākās produktu grupas izēvielās ir kartupeļu un gaļa. Vēl viens jautājums, kur es redzu ļoti daudzās organizācijas jūs esat biedri. Gan Latvijas viesnīca restorānā, gan arī Latvijas restorānu biedrībā, arī daudzās citās organizācijas es pamanu. Kā jūs izvēlaties? Vienkārši visur esat? Vai tas, kas var ietekmēt politiku, kas ir svarīgi jūsu biznesa? Kā tas tiek arī no vienas puses kontrolēts, no otras puses jūs piesakaties visur, kur ir iespējams? Vai kā? Noteikti nē. Noteikti visur nevar. Ir jāapzinās, ka tā arī ir atbildība. Un visur vienkārši tu nevari būt, bet tev jābūt tur, kur tiešā veidā ir saistīts ar tavu nozari. Ja? Latvijas restorānu biedrība vai Latvijas viesnīca un restorānu asociācija, tās ir divas tādas fundamentālas ēdinātāju, vispār pozīcijas, kurās mums ir jābūt. Tāpēc mēs esam gan vienā, gan otrā. Vienā pārstāv es, Latvijas viesnīcu un restorānu asociācija, un biedrība Erasmus. Ja? Un mēs sekojam līdzi. Mums ir jābūt klātesošiem ar mūsu sabiedriskās ēdināšanas restorāniem un viesnīcām, jo mēs visi esam vienā laivā. Un ir ļoti svarīgi, lai mēs jūtam temperatūru ne tikai pie sevis, ja? Jo viens tu aizies savā iekšējā burbulī, un tu dažkārt vienkārši nejūti, kas notiek pasaulē. Ja? Un mēs piedzīvojam burbuli, visi esam bijuši Covidā, visi zinām, ko tas nozīmē, ja? Un ir ārkārtīgi svarīgi komunicēt. Mums ir super spēcīgi restaurātori, mums ir ļoti labi viesnīcu koordinētāji un īpašnieki. Mums ir, vispār Latvijā ir super cilvēki, kuri vienkārši ar tādu atdevi un deksmi strādā un dara to labāko. Un ir brīži, ka vienkārši vienam otru jāatbalsta, jo neviens cits to nedara. Pagaidām jums ir tā cīņa par to pievienoto vērtības nodokli. Pagaidām vēl, varbūt šobrīd būs Saeimā vēlēšanas, varbūt izdosies beidzot tiem politiķiem iestāstīt un parādīt to labo Lietuvas piemēru, uz kuru viņi ir ļoti labi novinnējuši. Jā, ļoti tiešām vēlētos, lai valdības vīri vai lēmēji, kas šobrīd var pieņemt vai tādu vai šādu lēmumu, paskatās uz tām veiksmīgajām pieredzēm. Mēs jau nemeklējam kaut kādu īpašu statusu. Jā, mēs parādam pieredzi, kur mēs esam pilnīgi pārliecināti. Esam gatavi taisīt kopā pētījumus un uzrakstīt memorandus. Esam ar pārliecību parādījuši, kā saliekot vienu plus otru vai noņemot kaut ko, mēs esam visi ieguvēji. Un Latvijas sabiedrība, pirmkārtām Latvijas sabiedrība, gan ekonomika, gan vispārējais. Jā, tas ir tik ļoti nozīmīgi ieraudzīt to, ko mēs rādam nevis no emocijām, bet uz cipariem. Jā, un viennozīmīgi ir pilna pārliecība ieviešot šīs pārmaiņas. Latvijas tautsaimniecība iegūs. Mēs noteikti iziesim no pelēkās zonas vairāki uzņēmumi, kuri šobrīd vienkārši to noteikti nevar atļauties izdarīt. Un vairākas lietas tiks sakārtotas. Tik ļoti ir liela vēlēšanās, lai sadzird mūs. Nevis vienkārši paklausot, bet lai sadzird. Vai lielākas kastruļus jāņem, lai es gribu novilkt svītu par šo tematu, un es porīšu uz latgaļiešu valodu. Tu sacīji, ka tu nevari, bet pēc zinu, ka mēs esam runājušies, ja tu vari. Tev ir latgaļis saknis. Vai visā savā biznesā šis te latgaļiskais ir kaut kādā ziņā palīdzējis, vai tas bijis arī traucējošs kaut kur? Es domāju, es nemoku tik labi, kā tu. Tu moci labi, bet runāj, kā tu gribi. Tu vienmēr man saka, man senāk, bet man Said.
Reku, no kurienes tas teiciens ir. Es esmu pilnīgi pārliecināta, ka tieši latgaļu saknes man ir devušas to spēku un savu pārliecību un darba mīlestību. Es esmu augusi ģimenē, kur ir darbs bijis ļoti lielā cieņā un joprojām ir. Vecāki joprojām aktīvi strādā, dara un ir tautsēmniecībā ļoti vērtīgi, neskatoties uz cienījamo vecumu. Un, jā, tas, kad es esmu no mazpilsētas un man bija savu laiku no Viļāniem, no saviem mīļiem Viļāniem pārnākusi uz Rīgu un savu laiku bija jāizcīna tā vietiņa zem saules. Tas noteikti ir tikai rūdījis un palīdzējis man ar pārliecību spērt soļus. Ja nezini, tad iemācīsies, ja nevari, tad varēsi. Un nav nekāda sūkstīšanās, vienkārši jādara. Bet vai tu esi pamanījusi vienkārši gan pieejamot darbinīkus vai ko, ka es pēkšņi tur redzējām ir latgaļas saknes, tas tev kaut ko ir mainījis, vai tas ir savā ziņā, kaut kādu 1% īdavis, tā kā, tu saproti, ja es līdz Rēgai ticis, tos Korsovis vai Kroslovis vai Zilupis, ka jau ir kaut kādu pulsmu porvarējis. Pārsvarā būs tā. Tas cilvēks vienkārši jau pirmajās dienās vai pirmajās nedēļās jau būs parādījis savu darbu un darba rezultātu. Pārsvarā turpat nevajag zināt, viņš no Viļāniem, Krāslavas, Ludzas vai Rēzeknes ir. Viņš jau būs parādījis ar savu darba attieksmi, darba kultūru un tev nebūs jājautā. Mums ir super cilvēki arī no Liepājas, no Ventspils. Tā kā zin kā, laikam te nav stāsts par to, no kura gala, te ir stāsts par to darbu, kultūru un mīlestību pret darbu un attieksmi savstarpējo sadarbību un nav apakšā novads vai reģions, jā, ir cilvēks. Kā tev pašai, kur tu lītoji vispār? Tu esi kā dziežu, ka tu runājīsi arī latgaļas, bet kur tu jau runāji, ja tu runāji? Tu sātā runāji ar vecākiem? Nē, mums bija tie latvieši. Jūs bija čivļi. Jā, mēs bijām vietējie latgaļu čivļi. Nē, man māma ir pa pusē slāvieta, pa pusē latvieta. Vecāki savstarpēji un ar mums runāja tikai latviski. Tā kā, jā. Tagad te vide, tā radīja tu īspēju, ka vajadzēja runāt. Jā, un savukārt latgalīšu valodā man runāja daži klases biedri savstarpēji. Bet jā, tā ir pietiekami liela bagātība, lai viņu neaizmirstu. Protams, ka tu viņu zini un tu viņu saproti. Reizēm neizdodas varbūt tik labi pateikt. Un tad tu kā sakautrējies, kaut ko tur pasaki, tā kā tu neesi dzirdējis nekad. Jā, bet kopumā ikdienā. Vai katoļu tradīcijām ir arī tavā vīta, tavā dzīvē vai nā? Jā, mēs esam katoļi, jā. Tad pavisam nesiniet Leldiņas kortēgai nosvinīt. Jā. Tā mums ir tradīcija. Varbūt neesam tādi ļoti katoliski katoļi. Mēs esam katoļi. Bet baznīcā jau šotot pasarodīs. Baznīcā, pirmkārt, Viļānos ir viskaistākā baznīca pasaulē. un ar tādu lielu pārliecību to var teikt, tāpēc, ka tur ierodoties, ir kaut ko tādu wow. Kur ar baznīca tev Reigā patīk? Vispār mana baznīca ir Meža parka katoļu baznīca. Tur es jau svētkiem tad dodos uz turieni. Patīk. Zin kā, nav tāda patīk vai nepatīk baznīca. Baznīcums patīk vai nepatīk? Nē, tā ir tā atmosfēra, kas tur iekšā ir. Un jā, tad es tā nevaru pateikt. Kur tev ir tāds mēlaukos vītas Latgaļā, kur tu parasti vari no draugus aizvieties? Es saprotu, ka tevs ir dzimtos mojas pie Viļānim pašam, jā? Pašos Viļānos. Pašos Viļānos, jā. Kur tu gaļi vēt, ja tu aizvieti, jo daudzi zina, ka tu esi ar Latgaļas sakņam, kur tu gaļi aizvieti, Zaglūnu aizvieti? Vispār man liekas, ja mēs runājam par to vedu vai nevedu, kur man liekas vispār ļoti spēcīgas vietas, es pat varu pateikt tādā pasaules līmenī priekš manis. Jā. Tā ir Aglona. Jā. Es nezinu, kas tur ir par enerģiju, bet tā ir kaut kāda īpaša vieta, un tur atrodoties. Paša braucistim 15. Jā, ja vien esmu Latvijā, ja vien ir iespēja, tā ir diena, kur es tur noteikti labprāt pavadu. 15. augusts, tā ir diena, kuru jāpavada. Neesmu nereiz aizgājusi svētceļojumā, netiku kaut kā vienmēr. Kā sapnis vēl ir tāds nodoms kaut kad izdarīt, nezinu, kura posma, jā, tur varbūt vairākas variācijas, bet jā, tas ir tāds neizdzīvot sapnis, bet iespējams. Un otra vieta ir vecāku īpašums pie Maltas upes.
Jā, tur ir Maltas upes laikam viens no platākajiem posmiem, un tur sajiet kopā, tur ir viss, tur ir daba, tur ir viss, tur ir tāda spēka vieta, viena no īpašām priekš manis noteikti, priekš ģimenes. Kur viss aizbēg projām. Jā. Un tad, es nezinu, vai tu esi tādu vietu apmeklējis, ir tāds Čortukamešs. Jā. Ezers. Jo sauc Valnazars. Valnazars. Jā, tas ir tāds, kaut kas tāds ļoti arī nesaprotam, interesants. Jā, tagad ir uztaisiet ļoti laba laipa un arī terase. Jā, es domāju, ka tas ir meteorīts īkrits iekšā, bet kaut kas jau... Kaut kas tur apakšā ir, un ja tu tur esi, tur ir tāds klusums. Jā. Tur ir ļoti klusi, un tad, kad tev gribās padomāt, vienkārši pabūt ar sevi, tā ir viena no labākajām vietām. Labi. Kas tev Latvijā patīk, kur tu labprāt aizbrauc atsakojustīs? Vispār man Latvija patīk. Jā, bet ir kaut kāds vīds, kur tu saki, Stīnī, kopā ar draugiem. Vai... Jā, laikam jau pēdējais trends tā bija Pāvelosta. Kādu laiku mēs tur braukājām un arī braucam šobrīd. Jā, tā ir tāda, man liekas, arī stipra vieta, ūdens un jūra. Jūra vispār kā tāda ir Latvijas šallīte, teiksim tā. Jā, sasilda mūsu. Arī kā latgalīšam pirmais, ko gribējās man vismaz bērnībā redzēt, ne Reigu, bet jūru. Kā tā var būt, ka nav tī nasaredzījis zemniekās. Tas bija pats, man kā latgalīšam tas bija pats pirmais. Un Reiga pēc tam. Jā, es ar bērnības atmiņas atceros vecāki pie aizveduši līdz jūrai. Dievs, kas varbūt skaistāks pa jūru. Ja tikai Rāznes ezers. Jā. Miglā. Tad līkās arī nav. Jā, un tā, protams, visas piejūras vietas vispār patīk pie māsas, piemēram, Ādužu mežā izsteigāties. Tas mūsu lielās priedes gaiss, ko mēs varam elpot. Mēs esam bagāti. Mums ir īsts gaiss, mums ir viss. Mums ir 4 gadu laiki. Jā, mums ir ziema, vasara, mēs baudam skaisto zelta rudeni un pavasari ar ziediņiem. Kas tev kā turistam vairāk patīk? Lietuva vai Igaunija? Tev vairāk patīk aizbraukt? Vajag dažādās viņas. Komandējumā sanāk, es Igaunija. Jā, Igaunija vairāk. Bet jāatsapūstīs. Kur tu gribētu tā vairāk? Zini kā, man ir vairāk, nevaru pateikt, iemesls vairāk ir būts tieši Igaunijas salās, tur Sāramā, Muhu un tās visi. Atpūta vairāk ar Igauniju saistījusies. Es vienkārši Lietuvu neesmu izpētījusi. Pēc to priekšā. Un man ārkārtīgi uzrunājums bija tie pilsētiņā Trakai. Cik tur skaisti. Jā, tur tāda kaut kāda arī pasaulē neatklāta pērle. Ja mēs skatāmies tādā pasaules kartī, kur tev ir tāda sapņu valstis, kur viņi tev visā savā vēl nokūtnī gribētu aizbraukt? Es gribu uz Jaunzēlandi. Ļoti gribu uz Jaunzēlandi. Skaidru mēnesi. Jā. Tur, man liekas, nav jāga mazāk braukt, tur ceļā atstāja tik daudz. Labi, mēnesis varbūt ne, bet 2-3 nedēļas, jā. Un Āzijas valstīs es gribu Japānu. Neesmu vēl, bet ir plānos kaut kad aizdoties, dot Dievs, lai ir miers pasaulē, un mēs to visu varam izdarīt. Un, jā, Jaunzēlanda, Japāna. Nosauciet tātad Jaunzēlanda, Japāna un kādu vēl, varbūt no Eiropas, kur vēl nav bijis, gribīs aizbraukt. Islandē ir bijis? Nē, esmu bijis, bet nav bijis tā kā vēl. Man bija kaut kas par Āziju, kad runājām, bija vai nu Koreja un Japāna, vai nu Dienvidu Koreja un Japāna. Laikam to liksim vienā. Var vīnā, jā. Kaut gan 2 dažādas, bet vismaz vīna. Jā. Eiropā, kur gribētu aizbraukt, kur nav tā? Nezinu pat. Es neesmu kārtīgi izpētījusi. Vatikānā esi bijis? Esmu tur gan. Andorā? Neesmu bijis. Jā, tur varētu. Tas tev nav tuvākā laikā. Jā. Pie nokušos intervijas es paprasīšu, kā tev Andorā ir patīk. Es esmu bijis Andorā. Kā bija? Bija interesanti, jo vienkārši bija tad... Zinu, kur gribu. Uz Norvēģiju gribu. Bet nav būt. Nē, esmu bijusi, gribu fjordus redzēt. Jā, tā bija viena lieta, ko es gribēju Eiropā redzēt. Un Andorā arī pakjār kaut kādā brīžā. Var vienkārši aizbraukt uz Barcelonu, aizlidot un tad aizbraukt kaut vai ar mašīnu. Vislabākais jau būtu pat šobrīd vēl var sliepot 15 reizi.
Tagad, Jā, marts, aprīlis ir ceris, jau tagad aprīlis jau īt projām, bet ļoti daudzi brauc tieši martā vēl paslēpot. Jā, draugi, viena ideja bija uz Andoru aizbraukt paslēpot, tā kā būs jāatbalsta. Labi, Rita, lielu paldies. Man kā latgalīkam prīks, kā enerģiski cilvēki. Kaut gan es par lielākai daļai darīt, latgalīši var būt ļoti mīrēgi, narunēgi, bet dara savu darbu, un var arī būt runēgi, un aicinot visus, tā, kā sakot, līderisma lūma, mūsim īrēdan. Jo es citreiz jau saka, ka mūsim latgalīšiem ir tāda skaļoka balss. Es citreiz saku, mūsim ir tā, ka mēs bijām bišķi paslinki, lai varētu telefonu nabijam, lai no vīna kolna da otram, tad mēs dzīdojam vai arī skaļi saucam, kā sakot. Lielu paldies tev par, kā sakot, paldies tev. Paldies tev. Visu labu! Tā.